Šodien šeit Moldovā klusuma diena. Priekšvēlēšana aģitācija ir norimusi pirms rīta gaidāmajām vēlēšanām, taču nelegālā aģitācija jeb balsu pirkšana turpinās, ar to turpina cīnīties policija un arī pētnieciskie žurnālisti. Lūk, vietējais pētnieciskais izdevums ZDG publicēja savu kārtējo pētījumu Maskavas dienestā par to, kā par Krievijas naudu tiek pirktas Moldāvu balsis. Eksperimenta nolūkos ZDG jaunā žurnālista Merijuca Nistora ar izdomātu vārdu Ana Nastas šī gada jūnijā sāka apmeklēt Moldovas prokremlisko politiķu atbalsta pasākumus. Tur viņi iepazinās ar citiem protestētājiem, lielākoties pensijas vecuma cilvēkiem, kuri jaunpienācēju iepazīstināja ar noteikumiem. Mums te jāsēž uz soliņa, kamēr sanāks vairāk cilvēku. Tad mums jāceļ kājās, lai visi mūs redz, mūs parādīs pa televizoru. Vai mums kaut kas jāpublicē internetā? Nē, un pat ja kāds mēģinās tevi intervēt, nerunā, nesaki neko. Būs arī jābļauj. Kas jābļauj? Redzi, tos ar lielo mikrofonu. Klausies, ko viņi saka un atkārto, ko viņi saka. Piemēram, nostar sandu. Kāda protestētāja arī atklāja, ka viņa un citi ierodas tikai naudas dēļ. Ja viņi nemaksās, es nenākšu. Es dēļ šitā pametu mājas darbu, man tagad būtu jāvāra kompots. Tu arī vari turpināt nākt. Te var dabūt 1000 lejus mēnesī. Bet, lai sāktu saņemt naudu, jāiekļūst kādā no schēmas šūniņām. Pēc paklausīgas nākšanas uz vairākiem protestiem, Ana jeb Merijuca iepazīstas ar vienas šādas šūniņas vadītāju, Raisu jeb Rajastanti. Seko pamatīgi iztaujāšanu un pārbauda, vai meiteni nav iesūtījusi policija vai Majas Sandu partiju pas. Taču žurnālistei ar kolēģu palīdzību pat izveidota viltus personas apliecība un leģenda, viņa iztur uzticības pārbaudi un tiek pieregistrēta šūniņā. Jauna meitene mūsu kolektīvā. Kā uzvārds? Nastas. Un vārds? Ana. Eksperimenta turpinājumā žurnālisti iepazīstas arī ar komandieriem virs Rajas, Aleksandru un Oļegu. Viņi organizē naudas piegādi, kas tagad daļai notiek caur bankas kontu, jo Moldovas policija pamatīgi ierobežojusi iespējas ievest skaidru naudu. No augusta sākot katru mēnesi jūs kā aktīvisti saņemsiet 3000 lejus, ja izpildīsiet plānu, ko es jums nodošu caur Raju. Nopelnīto ieskaita kontā, bet Moldovā to izņemt nav iespējams, tādēļ visi savu pēļņu caur īpašu aplikāciju aizskaita komandieriem, kas to izņem kādā Piedņestras bankā un skaidrā naudā izdala apakšniekiem. Taču izrādās, ka iepriekš solīto naudu daudzi nav saņēmuši. Tā, kas par lietu? Raja taču brauc uz Maskavu, tur dabūja un atveda jums sūtījumu. Jūs ko tikai naudas dēļ te nākat? Protams, mēs te visi naudas dēļ, citi to vienkārši nesaka. Un idejas vārdā jums grūti atnākt? Protams, grūti. Žurnālistis viltotie dokumenti izrādās pietiekami labi, lai viņa atvērtu kontu vienā no Krievijas bankām. Vienlaikus viņa sāka saņemt regulārus zvanus no Maskavas un Rajastantes ar jauniem uzdevumiem. Piedalīties aģitācijas aktivitātēs, dalīt skrejlapas, kurās nomēlno Eiropas Savienību, bet slavina ekonomisko savienību ar Krieviju un bēguļojošo oligarhu Ilanu Šoru, kurš visticamāk atrodas šīs piramīdu veida schēmas augšgalā. Tev ir saistības, tev tagad tas jādara, tu strādā mums. Savukārt, Maskavas instruktori mudina savervēt vairāk atbalstītājus, kuri referendumā balsos pret Eiropas Savienību. Bloka uzvara vadītājs Ilans Šors devis rīkojumu katram aktīvistam līdz 19. septembrim piereģistrēt vismaz 10 atbalstītājus. Atbalstītāji kā schēmas zemākie dalībnieki saņem vismazākās summas, taču arī citi neseņem sākumā solīto. Komandieri papildus savai daļai iekasē procentus no šūniņu vadītāju kā Rajastante atalgojuma. Savukārt Raja iekasē procentus no aktīvistu naudas. Solīto 2300 leju vietā Ana saņem tikai 1000. 300. 1, 2, 3, 4, 5. Es tev iedodu 1000 un vēl 300. 300. Bet man solīja 2300.
Nē, no tā tūkstots paliek man. Par šo algu aktīvistiem jānodrošina, lai viņi piesaistītie atbalstītāji vēlēšanās nobalsotu tā, kā vajag. Proti pret dalību Eiropas Savienībā un par to prezidenta kandidātu, kuru nosauks oligarhs Šors. Pagaidām gan tas vēl tiek turēts slepenībā. Mēs jūs visus apzvanīsim un pateiksim, kā balsot, kurš ir mūsu kandidāts. Jūs zvanīsiet mums un mēs apzvanām atbalstītājus? Jā, tieši tā. Šajā šūniņā gan šī schēma nevarēs darboties. Meriuca pārtrauc eksperimentu un publisko iegūto informāciju. Pēc tam Moldovas policija veikus kratīšanas, Aleksandrs un Oļegs aizturēti, bet cik daudz vēl šādu šūniņu Šora piramīdā darbojas, to Moldovā īsti nezina neviens. Ģirds Zvirbuls, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.